Otrais pusfināls Liepājā noslēdzies, Kurbats izcīna uzvaru un sērijā tagad ir 1-1 ar mani kopā Artūrs Mickovičs no HK Liepāja. Artūr, nu, spriedzi ziņā abas spēles līdzīgas, tomēr atšķirīgi rezultāti. Kas varbūt šodien Liepājā neizdevās? Šodien, es domāju, pavāja nospēlējām vairākumā. Un ar metieniem, pēdējais metiens vienmēr Vārtsargs īstenībā diezgan labi nospēlē. Viss pēdējos metiens, ko centāmies izspēlēt, noķēru un varbūt vajadzētu vairāk mest uz vārtiem un atlākošajām ripām. Pieminēja vairākumu. Nu, vakar sēdzēja spēlē vairākumā, kad bija dažas kombinācijas, kas spēlētas tevi. Tu neapstādinot ripu, met pa vārtiem. Tā ir viena no treneru droši vien tādām taktikām, jaunām kombinācijām. Vai tā ir vienkārši vairākuma sagadīšanās, kurā tu izmanto savu iespēju, teiksim? Nē, nu ir tā, ka diezgan bieži uz to... Kas saka angliski, jā, one-timer cenšos, tā kā nevienmēr, protams, sanāk iemest, bet nu, cenšamies to izspēlēt. Tā kā grūti pateikt īstenībā, vai vienmēr vajag to izspēlēt, jā, es domāju, vairāk play-offā vajadzētu vairāk mest uz vārtiem un uz atlākošajām ripām, bet nu, tā kā grūti pateikt. Kurbats otrajā spēlē šodien spēlēja citādāk nekā pirmajā? Es domāju, aizsardzībā diezgan labi nospēlēju un mēs... Zonā īstenībā diezgan slikti ripu turējām un trešajā periodā bija redzams, ka Kurbats ļoti labi turēja ripu un līd uz vārtiem, tāpēc viņam arī tie goli diezgan labi sanāca samest. Sērijā 1-1, nu, ja var runāt par priekšrocībām, vai tāds ir kādai no komandām? It kā, nu, Kurbats viesos paņēma vienu uzvaru, jūs braucat tagad uz Ogri? Jā, centīsimies, protams, vinnēt gan pirmo, gan otro spēli izbraukumā. Bet nu, tad redzēs, ka viegli nebūs, tas ir skaidrs, tā kā jāanalizē savu spēli un jācenšos vinēt. Komanda papildināšu daži Dinamo spēlētāji, nu katrs bija ķīmija īsā laikā, jo viņiem tagad tikai play-off otrā spēle. Nu jā, viņiem arī nav viegli uzreiz pārslēgties uz šajien. Varbūt, nebija slidojuši, ja jā, varbūt arī tāds faktors, tā kā viņiem arī, es domāju, nākamās spēles viss būs kārtībā. Lai veicās! Paldies!